Pagājušajā piekdienā, 29. janvārī, Daugavpils pilsētas domas pilsētbūvniecības un vides komisijā tika skatīts jautājums par Latvijas futbola federācijas piedāvājumu saņemt dāvinājumā piepūšumu halli. Šāda piepūšumā konstrukcija lieliski nodrošina sporta laukuma aizsardzību no salu un sliktiem laikapstākļiem, kuru laikā bez traucējumiem varētu turpināt treniņu procesu. Pagaidām pilsētas vadība un speciālisti liecas atbalstīt šādas halles sezonālu uzstādīšanu stadionā Celtnieks. Tika piedāvāts viens no variantiem, kur šo projektu varētu realizēt, tas ir stadiona Celtnieks teritorijā. Jā, rodas dažādi jautājumi, kā to realizēt un kur tālāk vienkārši, vai viņš būs visu laiku tur, vai arī viņu vasarā vajadzēs demontēt un vēlāk nākošgad atkal, jā. Bet galvenais ir runā bija par vietu principā, jā. Un pagaidām budžetā līdzekļi šim projektam nav paredzēti, jā, jo jāzina visas saistības gan pret federāciju, gan arī vienkārši gan pret vietas izvēli, jā, un tālāk jau var risināt visus šos jautājumus. Latvijas futbola federācija ir gatava nevien nodot lietošanā piepūšamo halli, bet arī piešķirt Daugavpils pilsētai mākslīgo segumu, kura nomaiņa stadionā Celtnieks ir nepieciešama jau sen. Tomēr, lai tas īstenotos, pašvaldībai būs jāaizpilda vairākas saistības pret federāciju. Pirmām kārtām tas skar tribīņu uzstādīšanu un nožogojumu paplašināšanu stadionā Esplanāda, kur iepriekš jau tika veikta seguma nomaiņa. Veikt iepirkumu šiem darbiem ir uzdots Daugavpils olimpiskajam centram. Nepieciešamie līdzekļi ir paredzēti pilsētas budžetā 2021. gadam. Saistības pret federāciju, lielākās saistības mums ir par stadionu Esplanādes pabeigšanu. Tur jāpabeidz tribīņu būvniecība un žogu pārnešana, jā, lai drošības zonas izveidotu. Šiem mērķiem budžetā nauda ir paredzēta šajā gadā, un līdz ar to mēs tagad gaidām olimpiskā centra iepirkumu rezultātus, jā, kādas summas reāli būs, un tad jau varētu ķerties arī pie šī tālākā risinājuma. Sporta treneri un speciālisti norāda, ka piepūšamā halla ir lieliska alternatīva nodarbībām telpās ziemas periodā, kas ir aktuāla arī COVID-19 apstākļos, kad treniņi ir atļauti tikai svaigā gaisā. Ja projekts tiks īstenots veiksmīgi, futbolisti varēs trenēties un spēlēt zem piepūšamās hallas jumta jau šī gada rudens ziemas periodā. Tomēr, ja radīsies grūtības, iesaistīties Latvijas futbola federācijas programmā varēs arī nākamgad. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.